Re, viss ēters ir te! Jēkabpils novadām drīzumā Rīgā būs savs pārstāvnieks. Pašvaldībā skaidro, ka tādējādi cer būt tuvāk ministrijām, kad tās lem par finansējumu pārdali. Pārstāvniecības jeb nelielus birojus Vecrīgā uztur daudzi. Kādi ir ieguvumi no to darbu? Par to turpinājumā. Jēkabpili no Rīgas šķir apmēram 2 stundu garš brauciens. Jaunā Jēkabpils novada doma spriež, ka notiekošajiem galvaspilsētā, taiskaitā ministrijās, pašvaldībai tomēr būtu jābūt tuvāk. Tāpēc pieņemts lēmums sākt veidot savu pārstāvniecību. Mēs izveidojam atsevišķu šķata vietu. Pagaidām tas ir viens cilvēks, kas tur darbosies ar domu, ka mana cerība nākotnē, ka tā varētu būt vispār Sēlijas pārstāvniecība Rīgā. Domas priekšsēdētājs redzēvē skaidro, ka pārstāvniekam būs jādodas uz ministrijām, lai būtu klāt Eiropas Savienības finansējuma sadales vadlīniju izstrādē. To mēs esam pieredzējuši, ja, kad dažas pašvaldības, kuras bija tuvāk tam visam klāt, ielobēja to, ko vajadzēja viņiem. Projekti bija gatavi tas, kas bija plānots viņiem, ja? Un mēs visi palikām tā kā maliņā. Pašvaldības pārstāvniecības galvaspilsētā vēl ir piemēram Ventspilī, Liepājai, Valmierai. Tie ir sanāksmēm pielāgoti nelieli biroji Vecrīgā, kur ierodas ne tikai politiķi vai ierēģi, bet arī uzņēmēji un potenciālie investori. Vienlaikus abām no Rīgas attālākajām valstpilsētām, Rēzeknei un Daugavpilī, gan tādu nav. Latgales pašvaldību pārstāvji izmanto Latgales plānošanas reģiona pārstāvniecības telpas. Ir dažādas tikšanās reizes gan ar Saeimas deputātiem, gan pašvaldību šie te vadītāji ļoti bieži tiekās. Arī NVO sektors organizējusi dažādas tikšanās reizes tur, un galu galā bija arī laika periods, kad plānošanas reģiona šī pārstāvniecībā notika pat folkloras kopu mēģinājumi. Latgales plānošanas reģionā zina stāstīt, ka pirms krietna laika Daugavpilī bija sava pārstāvniecība, bet tas izvērtās par īslaicīgu projektu. Ņemot vērā arī tās administratīvās izmaksas, kas ir uzturēt šīs telpas, tas, protams, kaut ko maksā. Un tāpēc šādā veidā paralēli reģiona pašvaldībām uzturēt savas pārstāvniecības, tas būtu neliederīgi. Cik pārstāvniecības uzturēšana izmaksā, Latgales plānošanas reģionā neatklāja, bet skaidro, ka tā tiek sekta piesaistot fondu finansējumus. Tikmēr Liepājā uzsver, ka viņu pārstāvniecībai ir sena vēsture un tās uzturēšana atmaksājas. Jā, mums pārstāvniecībā darbojas 2 darbinieki, biroja vadītājs un administrators. Un vidēji tās izmaksas ir aptuveni 3,5 000 eiro, tā skaitā, kur ir telpu nomā, uzturēšana, darbinieku algas. Aptaujātās pārstāvniecībās atzīst, ka pandēmija šo biroju lomu mazinājusi, bet slēgtos plānots nav. Dīnieģim Ļenav, Tenis Bikovskis, RTV.